Un esiet sveicināti, cienījamie dāmas un kungi, zēni un meitenes. Bet pirms mēs sākam šo video klipu, es gribētu pateikt lielu paldies Misteram Griandam par to, ka mūs uzņēma šajā lieliskajā GoX studio, kurā arī jūs, jebkurš varat atnākt un uzfilmēt sev vienalga kādu videoklipu vien vēlaties, sākot ar podcastiem, intervijām vai kādiem citiem videoklipiem, kā piemēram PC, build video, ko mēs šodien arī filmēsim kopā ar savu burvīgo Elizabetīti. Čau visiem, čau! Šeit GoX studio ir pilnībā viss ekipējums, sākot ar kamerām, ar apgaismojumiem un arī ar mikrofoniem. Tāpēc droši visi linki ir aprakstā uz GoX studio un nāc un arī uzfilmē savu video ar itu. Un, protams, par šo video liels paldies jāsaka nevienam citam kā Asus ROG Baltics. Jūs jau zinat, ROG, Republic of Gamers, yeah! Un, protams, viss lielākais paldies ir jāsaka mūsu sponsoriem datex.lv internetveikalam, kurš tad arī sponsorē visas šīs PC sastāvdaļas, ko tam mēs šodien arī šajā videoklipā līksim kopā. Ja jums ir nepieciešams kruts un jaudīgs dators, kura pamatā ir Asus komponenti, datex.lv jums ar to palīdzēs. Datex ir programmas Powered by Asus dalībnieks. Powered by Asus ir globāla programma vairāk nekā 40 valstīs, un tajās ir iesaistīti vairāk nekā 500 partneru, kas nodrošina vislabākās pielāgotās sistēmas un, protams, PC sastāvdaļas. Un video aprakstā jūs atradīsiet visu šo PC sastāvdaļu linkus tieši uz datex.lv internetu veikalu. Tāpēc arī jūs, kad liksiet savu PC, varēsiet iegādāties datoru komponentu tieši no datex.lv. Un kā jau es iepriekš teicu, šajā videoklipā esmu kopā ar savu burvīgo Elizabetīti. Mani sauc Elizabete, man ir 22 gadi. Es esmu plašāk pazīstama kā Uldona draudzene vai sieva. Man vispār liekas, ka man pasai pat būtu jānomaina vārds uzvārds. Uldona draudzene, man liekas, visi man pazīst. Bet tie, kas nezinu, tad man sauc Elizabete. Ar kuru tad mēs šodien bildosim kopā šo burvīgo datoru? Viss šis ir Powered by Asus ROG. Oh my god! Kā tev liekas? Kā būs, Saulīt? No šī building video es sagaidu, ka tas būs visā ātri, būs raiti, ka pēc aizķeršanām, ka tas neko nesačakarēšu, jo es varu pateikt, ka man tehnika nemīl, man ir nobrukuši daži nu, portatīvi, nu, daži divi varbūt ir nojukuši. Es ceru, ka ar šo datoru man izpūs labi un viņš kalpos tiešām labi un nekāds aizķiršanās nebūs. Un ar šo video mēs kopā ar ROG gribam pateikt to, ka ikvienam ir pa spēkam uzbūvēt savu datoru. Tāpēc arī mēs ar Elizabeti šodien šajā videoklipā to parādīsim, kad arī cilvēks, kurš ar datoriem vispār ir uz jūs, arī var uzbūvēt datoru, vai ne, Saulīt? Ar ko tu gribi sākt šajā visā? Es gribu sākt ar mātes plati. Ar mātes plati? Jo es zinu, ka mātes plati ir viss tā līme, kas satur visu kopā. Jā. Tāpēc gribu ar mātes plati sākt, jo es zinu, ka tur visu laiku kaut ko tur liekas. Nu tad, nu sāksim ar mātes plati. Es zinu, ka esi mātes plati, man liekas šī, jo viņa lielāka. Viņa, tā ir mātes plati, Saulīt. Jā. Mūsu gadījumā, Saul, tā ir ROG Maximus 8 Extreme. ROG Z590 Maximus 8 Extreme ir pilnībā bruņot priekš tiem, kas vēlas izmantot jaunākos 11. Paudzes Intel Core procesors. Tā ir jaunākā programmatūra, kas darbojās, lai optimizētu tavu overclocking pieredzi, kā arī AI uzlabojumu. Mātesplatē ir optimizēts termālais dizains, palielināti VRM radiatori plus integrēts alumīnī pārsegs. Sākam lēnām bildot. Es nolikšu nost pagaidām keisu, lai keisu pastāv mums šeit. Keisu mazlietiņu bišiņu vēlāk izmantosim. Es esmu māma vienam foršam mazam puisītim vārdā Maikliņš, kas ir tagad man galvenā nodarbošanās. Nu, tā vārds priekšā, kā jau teicu, Maximus 8 Extreme. Nu, ļoti ekskluzīvu Z590 plat. Nu, tāds monstrs, jā. Rītīgs monstrs. Nu, davai, versim vaļā. Skatīsimies un lēnām tad sāksim bildot. Nu, paskaties, cik viņa graciozi izskatās. Tā, nu ņem nost vāciņu. Jā, droši. Jā, šī tā, jā. Šito mēs liekam pagaidām maliņā. Nu, un tagad ņem ārā viņu. Kā šitā? Jā. Nu, droši. Aha, droši. OK, jā. Un liekam šeit, burvī. Jā, protams, ka lēnām. Tā, nu, pašā mātesplatē, protams, nāk tad līdzi mums visi nepieciešamie vadi, kurus arī tad tu arī tagad izmantosi. Te ir viss kaut kas interesants. Atslēgas piekariņš, jā. Tas tev patīk? Jā, labs. Mātesplati vajadzētu tā kā nu izņemt ārā no šitā iepakojuma, vai ne? Jā, vajadzētu. Tā, to mēs daram ļoti uzmanīgi. Ļoti ekskluzīvi, ļoti nepārspējami.
Liekam plati šeit. Jā, ļoti uzmanīgi. Cik šāda plate varētu izmaksāt apmēram? Nu, kā tev liekas? Nē, nu, uz cik? Ļoti viss izskatās ekskluzīvi, jā. Un tāds arī svarīņš ir. Un izskatās tāds ļoti dārgs metāls, es teiktu. Nu, cik tu teici? 700. 700, ļoti tū. Jā? Ļoti tū, jā, jā. Nu, viņas cena ir pie 1000 eiro. Wow! Varētu vispār būt, jo viņa izskatās dārga. Izskatās ļoti dārga. Nu, ar ko tu gribi turpināt? Nu, es varbūt tev iedošu hintu kādu, ne? Es tev labprāt ieteiktu, varbūt sāksim ar procesoru. Mums ir Intel Core 11. Paudzes i7 11700K. Es ko nesaprotu. Tas nozīmē, ka ļoti dārgi. Viņi varēs overclockot, tu viņi varēs overclockot jebkurā brīdī. Nu, tu... Tas ir overclock. Nu, tas ir tāds uzbūstot savu procesoru vēl jaudīgāk. Nu, bet, nu, es domāju, ka tev tas nebūs vajadzīgs. Nē, man nebūs. Nu, bet katrā ziņā šī plate tiešām ir... Ekskluzīva tieši overclockeriem, jā. Liksim iekšā procesoru, jā. Paskatīsimies, vai tev tas izdosies. Tas būs tavas datora smadzenes. Jā, procesors būs tavs datora smadzenes, viņš domās ar viņām. Un tagad ir principā, nu tāds viens no grūtākajiem atbildīgākajiem brīžiem, ja? Jo procesoru ielikšana ir ļoti svarīga, kā tu viņu ieliec. Izņem ārā tā saniņam, vot šobrīd vot šitā arī tur, ja? Un kā tu redzi uz šitās ten, ir ļoti, ļoti daudz pini. Uz pašu procesoru ir tādas bultiņas, redzi? Eku tādas mazas, mazas. Uz katru stūrīšu. Jā, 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 nē, rekuri bultiņu uz kreisa apakšējā. Un šeit arī uz plates var tieši redzēt, kurā brīdī. Ņem aiz maliņām, aiz maliņām šitā ten lēnām, jā. Un šitā ten lēnām, jā, jā, viss pareizi, ot šitā ten. Ar bultiņu arī lēnām, vienkārši tā bez spiešanas. Galvenais ir bez spiešanas lēnām, uzliec virsū. Jā, ir smuki ielikās. Un tagad liec virsū tagad šito ten vāciņu. Pēcīgi tās atspere būs, jā. Tev jāliec. Palīdz, jā. Jā. Un te aiz tejiens. Oh, šitā. Ideāli. Okay. Nu, sanāca. Šis ir nos. Un tas, jā, to mēs niekam nos. To mēs atstājam, ja gadījumā. Nu, ja gadījumā kaut kas ar plāti, tad šitas būs kā armorets, jā, virsū. Manai ģimenei nekad nav piederējis stacionārais dators. Mums ir bijis iedotas kā uz nelielu brītiņu. Tas bija viss, kas ir no stacionārā datora pazīstams. Un tad mums ir bijuši lielākoties portatīviem. Man ir bijuši. Ir tāds stāsts, ka es vispār pēc skolas mēs ar draudzeni visu laiku gājām uz biblioteku. Varēja 40 minūtes ņemt to laiku, kad tu vari iet uz datoru to istabu. Un mēs spēlējam tur tankus, visas tur, jē, 8 spēles, inbox spēles, visu pilnīgi mēs spēlējam. Un es vienkārši atveros, ka es visu laiku pēc skolas gāju uz biblioteku. Un tur pārsvarā bija visu laiku puiši. Un tad mēs ar divas tāds čiepiņas tāds ienākam, mēs arī gribam paspēlēt. Apsveic tev ar pirmā procesoru ielikšanu, vai ne? Jā, tas bija ļoti grūti. Nu, ar ko mēs turpināsim, Saute? Ar ko tu gribi turpināt? Paskaties, kas mums uz galdi? Tu gribi ar RAMu? Jā, viņi ir laikas smuki speed. Jā, mūsu gadījumā tie ir Trident Z Neo G-Skills 32 GB. Paskaties, kādi burvīgi, divi stīki. Ui. Tur ir otrs, jā. Ņem tagad stiku un tagad liec, ne, otrādāk. Otrādāk, jā, un liec pašā malējā. Šeit? Jā, liec pašā malējā iekšā. Jā, iesildini. Un tālāk būs jāiespiež. Tev jāiespiež, tā kā. O, jā. Tā, vienu mēs ielikām. Jā. Tā, nu davai tagad ņemam otru. Vienu izlaižam un tajā liekam. Tā, tad mums sanāk otrajā. Jā, es tā kā liku ir. Lego, bet ļoti dārgs Lego. Tu vari kaut ko sačkrāt. Šitas ir, jā, interesants Lego. Nu, jā, bet mums izdevās, jā? Jā. Nu, smuki, rami arī ir ielikt. Nu, es visādas spēles spēlēju. Es pat lielākoties, es teiktu, interneta spēles, kas ir inboxā, jē, 8. Esmu spēlējis GTA. Esmu spēlējis Minecraftu. Nu, ļoti daudz spēles esmu spēlējis. Man nenormāli liels portfolio, varētu teikt, ar spēlēm, ko esmu spēlējis. Ir nenormāli daudz story mode spēles iziet. Tā kā Resident Evil, tur Spider-Mans, nenormāli daudz. Mums ir iekšā jau procesors, jau ir rami. Jā, jā. Tālāk vajadzētu ko ielikt, kā tev liekas? Nu, tā kā... Kaut ko iekšā? Atmiņu vēl vajadzētu, pareizi? Nu, jā. Nu, vajadzētu atmiņu, tāpēc par to mums ir... Jā, mūsu gadījumā tie ir divi gabali no Samsung, 970 EVO plus M.2. Šitādi divi 500-nieki, jā. Uz viena tu varēsi uzinstalēt Windows un visas programmas, kādas tu vien lietos, izmantot vienu. A otru spēlēm, tīri spēlēm. Un šito ten cieto HDD mums ir arī 1 terabaits HDD. Te tu varēsi montēt attēli video un tādā veidā. Ver vaļā abus divus šitos un tad mēs skrūvēsim. Nu un tagad saule būs jāatskrūvē, mums skrūvīts. Jā, noņem no šis metāliskais, mums ir 1, 2, 3,
4, 5, 6 skrūvītes. Skrūvgriezītes. Visu laiku skrūvēt, jo tu, man nepatīk, tev, tev patīk, tev patīk tikai skrūvēt, ja? Nu, atskrūvē visas, ja? Nu, tad tagad ņem lēnām nost. Jā. Droši, droši. Opa, nu ideāli. Nu, var droši kaut kur nolikt maliņā. Ieliec iekšā viņu tajā ligzdiņā. 40 grādos, bišķiņā augstāk. Jā, vot, mēnu šitā ten. Viņa liekas iekšā. Jā. Nu, sanāc. Ir. Un tagad ir. O. Nu, un tagad var skrūvēt apakaļ uzreiz skrūvīt tādā veidā, tu viņu piestiprinās. Liekam iekšā, tieši tāpatās arī otru, jā? Nu, ka vot, mēnu tādā, jā. Lēnām, nebaidies, ir tagad iespied viņu iekšā. Ui. Ne, viņš vēl, viņš, jā. O, tā kā kādreiz vecajos kompīšos kasetes lik iekšā, atceries? Jā. Vot, te ir tāda līdzīga. Vēl bišķiņ jāiespiež iekšā. Tāpēc, ka... O, jā. Nu, sanāca? Es nezinu. Viņš ļoti viegli. Jā, ir ideāli. Un tagad šitā ten pieturi ar pīkstiņu. Mm. Un paņem tagad skrūvīti. Nu, ieliks uz skrūvīti. Es tev ieliku skrūvīti. Nu, ir. Un tagad mēģinam pieskrūvēt. O. Adūrās, jā? Ja. Nu ko, SSD ir ielikt. Jā. Tagad mēs varam likt apakaļ šito pleitu, jā. Jā. Mēs esam ielikuši gan SSD, gan esam rāmas tikus. Tagad, principā, tagad mūsu plate ir jau pa lielam jau gatava. Nākošais, kas mums ir jādara, mums ir jāpieliek ir breketi. Viņa liekas mācas platē no aizmugurītes. Šeit ir tādi, redzi, tādi četri caurumi. Ja? Tur mēs viņu ieliksim. Un tad šeit šī pusītē būs jāuzskrūvē arī skrūvītes. Bet tas viss iekšā ir šeit. Un mūsu gadījumā dzēse mums ir ROG Ruijin 2360. Universālais dzēsētājs, kas nodrošina izcilu dzēsēšanu spēlētājiem, kur meklē absolūti labāko. Nu, šitā ir top dzēse vispārībā. Ir vēl pirmais, ja, kas ir arī diezgan labs ar displeju, bet nu versim vaļā varbūt, vai ne? Nu atver vaļā mūsu burvīgo dzēsi. Nu tad re, kur ir tā dzēsi? Uz kurs? Jā. Jā, ņem ārā. Vo, šī tāda viņa ir sāla. Wow. Šitas mums atradīsies uz procesoru virsu, dzēsēs procesoru. Te būs arī displejs, uz kura tu varēsi arī visu kaut ko salikt, visādas interesantas lietas. Tur ir tieši tas, ko mums vajag. Jā. Pasis, kā tu atradi. Mums te ir, oj, cik daudz skrūvītes visādas. Ar tām, o, uzlīmes arī? Mhm. Jā, skrūvis. Vispār pie katras, man liekas, kaktiņas nav uzlīmes, tā kā pie katras kastītes uzlīmes. Tā, mūsu gadījumā mums vajag šito gumijoto, šito salītu. Mhm. Nu, vispār paskaties, jā? Ar šitādu ten ekrānu. Kur ir mūsu šitas ten? Kuru tad mums vajag otrājā pusītē? Ielikt uz skrūvē. Es paturēšu uzmanīgi, jā? Un tu ieliksi tā smuk. Nu ko, ielikām, jā? Tagad tu vari likt šitā, jā. Lēnām. Un tagad mums ir jāuzskrūvē virsū tie puļķīši. Tagad mēs liksim virsū reku šitos ten salīt. Nu tu principā vari jau skrūvēt, abi gali ir vienādi. Jā, skrūvē virsū uz caurumiņiem. Un pēc tam uzliksim virsū šos ten skrūvītes. Nu, sanāk? Un uz galam, jā? Jā, nu tā. Pievelts? Tā, mums šitas ir pieskrūvēts, jā? Jā. Tā, pievelkam visu tā daudz maz cieši, lai... Nu ko, ir! Tagad varbūt bišītiņu uzkopsim šito sakārtosim. Visu, vai ne? Sakārtosim, jo savādāk te ir tāds... Saliksim visu šito ten lieko mums iekšā kastītēs, jo mēs tu līdās jau liksim jau keisu. Liksim iekšā plati jau keisā, nu bet davai šito visu paņemam nost. Tā, ko mums vajag, atstāsim, ko mums nevajag, to mēs neatstāsim. Ja? Man nekad nav bijis tā, ka mēs esam datorā ielādējis kaut kādu tur spēli konkrētu, tāpēc gribu sākt to darīt. Pazies, kā internetā tas viss tā spēlēšana ir, cik tas ir interesanti un kā tur viss ir. Tā esam bišķiņ galdu uzkopuši, vai ne? Galds tagad mums ir daudz smukāks, mēs atstājām tikai to, ko mums vajadzēs reāli pēc tam. Ja? Nu tad vajadzētu šo burvīgo mācas plāti jau sakomplektēto, ielikt šajā burvīgajā ROG Strix. Helios keisā. Kā tev liekas, cik viņš sver? Kaut kāds 50 kg? Nē. 50 kg? Nu, tu gribi pamēģināt? Jā, es gribu. Nu, pamēģini apmēram, kā viņš sver. O, nu kā? Nav 50, 35. Nu, man kaut kāds liekas dvācārs varbūt varētu būt 20. Tver vaļā savu jauno keisu. Jā, tā.
Tu jau noteikti, ka gribi redzēt, kāds viņš izskatās, vai ne? Pirmais mēs redzam, mums ir šitāda kastīte, kurā tad iekšā ir visas nepieciešamās skrūves. Ņemam viņu ārā vienkārši. Oh! Oh my God, skuču mīlis! Nu tāds viņš mums izskatās. Pirmais, ko mēs daram, Saulīt, ir noņemam šitos stiklus no abām pusēm. Ieliksim viņus pagaidām kastītē, jā. Lai viņi nekādā veidā mums nesatraumējās. Un pašās beigās mēs viņus uzliksim apakaļ. Pavisam vienkārši šeit ir aizmugurē tādas podziņas, kur redzi. Uzspiežās spodziņas un uzreiz stikls mums atnāk apvaļā. Un tad mēs ņemam vienkārši nost. Abā! Un otrs. Un liksim viņus šeit iekšā. Vēseli 4 USB porti un viens Type-C vēl iekšā. Kas ir baigi labi, ir tas, ka šai mācasplatē mēs visus arī varēsim pieslēgt. Jā. Citām mācasplatēm ir tā, ka var pieslēgt tikai divus, jo uz mācasplatas nav tieši 3.0 šitie ten porti, bet šeit ir veseli divi, kur uz mācasplatas ir viens un divi. Tas nozīmē, ka mēs varēsim pieslēgt, kur šitos ten un visi darbosies. Labi. Šobrīd, kas mums ir jāizdara, ir jāieliek mācasplata iekšā keisā. Jā. Vai tu esi gatavi likt iekšā šo burvīgo plati? Tā, es lieku, tu skaties, lai ir pretī, ja? Lai ir pretī redzams mūsu šitās USB pasies, cik te ir īstenībā USB. Oh, yeah, ir divi Type-C un vēl pārastie 3.2 un oh, te ir ļoti daudz. Labi. Es lēnām lieku virsū, ja? Tā, principā arī vajadzētu būt. Tā, nu ko, Saulīt, viss ir iekšā, ja? Jā, viss ir iekšā. Visi precīzi iekšā, tagad tad vajadzēs mums pieskrūvēt, tad mums skrūvīts, lai tā plate arī tad turētos pie keisa, vai ne? Un tad ņems skrūvgriezīt un skrūvēs, ja? Jā. Jā, ir. Un tagad pēdējā skrūvīta mums paliek šitien ten apakšā. Kur? Rekuš te. Jā, te, redzi. Ceļam augšā, Saulīt. Oh, nu ko, tā nu viņš tagad izskatās, paskatieties. Kā ir, Saulīt, patīk? Kā izskatās? Mums paliek vēl ielikt dzese, mums ir vēl baroklis. Nu un tad par šī datora enerģiju parūpēsies ROG Strix 850 vatīgais power supplies. ROG Strix sērijas barošanas bloki apvieno augstās klases dzesēšanu un augstākās klases komponentus, nodrošinot īpaši klusu augstās veiktspējas produktu, kas paredzēts jaudīgiem spēlmaņiem. Oh, nu ko, kas mums tur nāk? Mums ir visādi vadu savilcēji, ja? Jā, izskatās par ļoti smuku tādu, ne? Šitādi ten, auduma ROG, Republic of Gamers, šitādi, paskatīju, šitādi savilcēji. Tad mums ir arī šitā ir tā magnētiskā, ko tu vari pie paša power supply, šitādi ten. Piestiprināt arī ar ROG logo, protams. Jā, šeit ir visi nepieciešamie vadari, ko mēs barosim gan pašu mātes plati, procesoru, videokarti. Jā. Un visi pārējie, paskatieties, ļoti daudz visādi smuki vadiņi, arī īstenībā ļoti kvalitatīvi, tādi audumīgi vadi. Tas man baigi patīk īstenībā, ka ir audumīgi tādi vadi. Nu un pats power supplies. Nu kāds viņš izskatās, Sala? Smaržo? Nu tādi interesanti. Smaka. Jā. Labi smaržo. Pats smags. Noteikti mums vajadzēs 24-nieks. 24-nieks mums ir šis laikam, jā? Te ļoti paskaties daudz. Arī video, šitie būs arī videokartē, jā? Jo videokartē mums būs 8x3. Nu, vot, šitas te vies pašā mācasplatē. Tas būs šitien den saņa. Tā kā čūska, jā. Tā, un vēl viens pēdējais. Nu, tad jau būsim tikuši galā. Ir. Tā, nu ko, esam salikuši visus vadus nepieciešamos. Šādi jau viņi izskatās iekšā salikti. Tā, uzmanīgas krūvītēm. Liksim virsū mūsu water cooleri. Water cooleris jau ir sagatavots ar ventilatoriem. Tikko ielikām arī barokli, jā? Bet tagad mums paliek dzēst salīt. Jā. Tā, tagad, ko mēs darām? Mums vajadzētu tos vadiņus paņemt pretī, jā? Es tev iedošu vadiņus. Re, kur paņem jā, šito. Viens ir. Otru. Labi. Paņem otro. Jā. Arī tajā pašā, un tad trešo es iedošu varbūt pa šito pusi. Jā, ir. Tā, jā, paņem trešo. Jā, ir viss kārtībā. Ir, jā? Tagad mums vajadzēs pieskrūvēt skrūvītes, Saulīt. Tā, nu skaties, tu, kur ir šeit caurumi. Mums ir viens, divi, trīs, jā? Nu, sāc varbūt ar pirmo, jā. Tā, ir? Jā. Tā, okei. Okay. Tālāk mums ir šitā. Tā, nu ko, mēs esam saskrūvējuši visu augšu, jā? Mūsu radiators ir pieskrūvēts veiksmīgi pie keisa. Un tagad, Saulīt,
tagad mums ir jāliek mūsu šī galvenā lieta, kas mums dzēsēs arī mūsu procesoru. Kas ir baigi forši tam kulerītam ir tas, ka šeit tas ir magnētiski noņemams, redzi? Jā. Viņš magnētis noņem, šeit mums ir ventilators. Nu, davai, tad liekam virsū. Tagad skroju virsū. Nu, jā, skroju virsū. Vajag stingrāk? Nu, to ar skrūgriezi varēsim pēc tam pieskrūvēt. Nu, tu vari uzlikt virsū. Viņš tā smuki liekās virsū, ar magnētiski tā kā pieliekās. Tu vari tā smuki uzsildināt. Jā, ietrāpi? Jā, nu paskaties, cik zolīti. Nu, tagad var noplēst arī to plēvīti. Tur tā plēvīti mums priekšē. O, yes! Tāds mēs televizoriņš. Nu, normāls televizoriņš. Jā. Viņš tev tur rādīs visu, ko vajag. Dzēse ir pielikta. Plate ir iekšā, baroklis ir iekšā. Tagad mums ir pienācis laiks, mēs jau tā esam izvāruši vadiņus, sagatavojuši vadus videokartei. Jā, videokartei mums būs vajadzīgi veseli 3-8 pini. Kā jūs redzat, dāmas un kungi, mums ir ROG Strix 3080 OC 10 GB videokarte. No augšas leju ROG Strix GeForce RTX 3080 radikāli uzlabots, lai pielāgotu iespaidīgās jaunās ampēra mikrosējums no NVIDIA, kas atnes jaunu elpu gaming performancē, svaigs dizains un vairāk metāla apskauj jaunos Axial Tech ventilators. Jaunākās paudzes ventilatoru layout ir izstrādāts jaunu rotāciju un zem asmeņiem ir lielāks, iespaidīgāks radiators, kas ir gatavs vislielākajām termiskajām slodzēm. Ko vērsim vaļā? Jā, šo burvīgo RTX 3080, protams, Republic of Gamers. Principā tas ir gandrīz kā pēdējais, kas mums ir palicies, ielikt videokarti. Ielikt vadus un tālāk jau mass cable managements aizmugurē. Bet nu davai, vēl cārā. Nu, videokarti ir tiešām nu, jābūt ļoti ļoti tādai jaudīgai un milzīgai. O, jē! Ok, ver vaļā! Opapā! Nu, jēziņ! Nu, tas ir, oh my god! Pasies, cik viņa ir milzīga! Oh! Šī tāda ten! Nu, salīdzinot ar manējo, kas man mājās ir 1050 Ti, ja? Voilà! Te nu viņa... Ui, opā! Pirmkārt, mums vajadzētu noņemt visas plēvītes saulīt. Tas ir tāds uzdevums. Te visur ir visādas mazas plēvītes. No plēvītēm obligāti mums jātiek ir vaļā. Pokemon kā Pokemon karta. Wow! Grand! Pasies šito! Šitāds ten. Vēl nāk līdz. Ņemam mūsu burvīgo RTX 3080. Nu ko? Tā, tu skaties. Vai tu viss sakrīt? Mm-hmm. Es atkal likšu iekšā tad, ja? Tā ir. Pagaidi. No, it kā iegāja. Iegāja? Iegāja. Tālāk mums tā vajadzētu pieskrūvēt tās divas skruvītes. Tā, nu ko, tagad mums vajag ielikt šitos 8 pinu vadus iekšā šeit. Tā, nu ko, dāmas un kungi, tas moments ir pienācis. Mums ir viss sastālēts videokarti ir iekšā. Viss ir iekšā. Tagad ir, dāmas un kungi, Saulī, tu esi gatavi pārbaudīt, vai vispārībā ieslēgsies. Jū. Tu esi gatavi, ja? Nu tad ņem vadu. Spraudi iekšā aizmugurē un tālāk jau aizies otrs kontaktā. Es liekuši tā, viņš viss darbosies un 5 minūtes tā vienkārši pastāvēšu un domāšu, ārprāts tas piedara man, what? Bet tā pa kopumā, ko es izdarīšu, es nezinu, ļoti grūti tā spries. Man liekas, man būtu tāds šoks, ka tas, tā kā, tas ir mans, tāds, what? Nav, kad ieiešu, nezinu, Facebookā uzrakstīšu mammai mani datorus. Sauli, dojas lēdz iekšā, podziņ! O, no! Iet! Paskatieties uz to displeju, kā viņš un vieta, te ir RGB. Dāmas un kungi, esam salikuši jau visu gatavu PC, Elzbets jaunais PC, viss ir salikts. Nu, tagad vajag uzkārtot tad mums arī to setupu, uzlikt arī mums tad monitoru, visu pārējo. Pelīte saulīt būs ROG Gladius 3 Wireless. Pelē ir 26000 DPI optiskais sensors, kas nodrošina nepārspējumu pretstāti. Un unikālais push-fit switch socket 2 dizains nodrošina sadarību gan ar mehāniskajiem, gan ar Omron optiskajiem mikroslēdžiem. Lūdzu,
Tā būs tava pelīte. Protams, pelīte slīdēs arī par superīgo ROG Scabbard peles palikni. Arī būs tev peles paliknītis. Protams, klaviatūra, kā gan bez klaviatūras, protams. ROG Claymore 2. Novietojot jauno noņemamo numpadu jūs vēlamajā pusē un pēc tam izvēlēties vada vai bezvada režīmu un izgaismojot to ar Aura Sync. Var teikt, ka nu labākā, kas ir šobrīd ROG, vispārībā no Asus, ir tieši Claymore 2. Un, protams, kā gan bez austiņām arī gribēsies uzspēlēt kādu spēli, kur tu mēs klausīsimies. Protams, ka uz ROG Delta Core. Lūdzu, būs tev jaunas austiņas. Nu, protams, kā gan bez kārtīga gaming monitora, un tas mūsu gadījumā būs ROG Swift PG32UQ. Paredzēts sniegt neticami realistiskas spēļu grafikas, Swift PG32UQX ir 1152 neatkarīgas mini-LED zonas, kas nodrošina maksimālo 1400 nitu spilgtumu un patiesam 10 bitu krāsu dziļumam vairāk nekā miljārds krāsu. Labākais, kas ir ROG, šeit ir gan RGB apgaismojums, ja? Nu, kad mēs viņu attaisīsim vaļā, arī tad jūs visu redzēsiet. Ko laiks, tāpēc tad visu uztaisīt setupu, uztaisīsim tādu mazu mini tādu setupa galdiņu, nu tad arī, protams, uzspēlēsim kādu spēli arī saulīt, lai izmēģina uzspēlēt kaut kādu spēli. Kā tad? Uz jaunā datora, vai ne? Powered by Asus! Uzlīmīta šeit, nu super. Nu izskatās very good, very good. Nu ko, labi, davai būvējam setup, ja? Davai. Nu ko, mēs jau esam salikuši, uztaisījuši tādu foršu setupiņu Elzbetītei. Dators ir pieslēgts, monitors, klaviatūra, pel paliknīts un burvīgās austiņas. Nu ko, Saulīt, esam arī nokačājuši. Pirmā tava spēle būs Rocket League, ja, ko mēs pirmo nolādējam. Nu tad ver vaļā Rocket League. Tā, nu davai pamēģināsim kaut kādu. Diezgan interesanti, es teikšu. Wow, tu dabūji golu! Jā, ko? Tu iesiti golu! Ejo! Pirmā spēle. Ar jauno datoru pirmajā spēlē un jau gols. Wow! Pirmajās sekundēs. Nu to dar tikai Asus, mīļie draugi, ja? Es arī gribēju pateikt paldies visiem, kas ir iesaistīti šajā video, šajā izveidē, Asusam, Datexam. Nenormāli liels paldies jums par šo iespēju, uzbildot pašai savu PC ar savu uldīti. Tā kā paldies jums par šo iespēju, es ļoti novērtēju un liels paldies vēlreiz par šo visu. Vēl nekas nav īsti vēl sastelēts, jā, arī mājās mēs to visu izlabosim, arī uz videokartes uztaisīsim, lai RGB gaismiņas mums degtu, jā, tāpēc viss tas mājās tiks piekastumazots. Nu, un protams, nu tad jau arī viss spīdēs savās krāsiņās, es arī gribētu droši vien Elzbetei uztaisīt tādu, nu, lai tāds superīgs RGB apgaismojums. Nu, ko, mīļie skatītāji, tāpēc liels paldies, ka skatījāties šo Elizabetes PC build videoklipu. Ceru, ka jums patika, kā mēs ar Elizabeti uzbūvējām principā no nulles līdz pat beigām jau ar esošu gatavu datoru. Tāpēc, mīļie, jebkuram tas ir pa spēkam, jebkurš to var izdarīt. Nu, protams, liels paldies, protams, Asus, ROG Baltics un, protams, mūsu lielākajam sponsoram datex.lv internetu veikalam par šo iespēju tikt manai burvīgai Elizabetītei pie šāda burvīga kompīša. Tāpēc, nu ko, mīļie? Saspiežam tos laika podziņus, protams, arī zem videoklipa, kā jau teicu, visi linki ir aprakstā, kur būs nepieciešama gan uz katru komponentu, kas ir šajā datorā, plusā arī visi pārējie linki. Tāpēc, jā, tiekamies jau kādos nākošajos, varbūt PC build videoklipos. Mua, uz redzēšanos! Woo!